Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evaņģēlijā 11. Nodaļā no 2. Līdz 10. Pantam. Jānis, atrastamies ieslodzījumā, dzirdēja par Kristus darbiem un nosūtījis pie viņa savus mācekļus, lika viņam jautāt, vai tu esi tas, kam jānāk, vai mums kāds cits ir jāgaida. Jēzus tiem atbildēja, ejiet un sakiet Jānim visu, ko dzirdat un redzat. Akli redz, kropli staigā, spitālīgi top šķīsti un kurli dzird, mirušie augšām ceļas un nabagiem tiek sludināta prieka vēsts. Un laimīgs ik viens, kas manis dēļ neapgrēcinās. Kad tie devās prom, Jēzus sāk runāt ļaudīm par Jāni. Ko jūs izgājāt tuksnesī skatīt? Vai niedri, ko vējš šūpo? Ko tad jūs izgājāt ieraudzīt? Vai cilvēku smalkās drēbēs? Redzi, kas smalkas drēbes valkā, tie ir ķēniņu namos. Tiešām, ko tad jūs izgājāt ieraudzīt? Vai pravieti? Patiesi es jums saku, pat vairāk nekā pravieti. Viņš ir tas, par ko ir rakstīts. Redzi, es sūtu savu sūtni pirms tevis, kas tev ceļu sagatavos tavā priekšā. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim taviem vārdiem, jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Stāsta, ka zeme esot apaļa. Šādu apgalvojumu savas dzīves laikā droši vien būsim dzirdējuši nereiz vien. Turklāt visticamāk lielākajā daļā gadījumu par to mums būs stāstījuši cilvēki, kuru autoritātei mēs uzticējāmies. Vecāki, skolotāji, draugi un tam līdzīgi. Par to, ka zeme ir apaļa, tiek runāts tik pārliecinoši, ka šķiet nav vispār vērts par to pat vairs domāt. Kur nu vēl apšaubīt? Ja kāds visā nopietnībā tomēr uzdrošinātos apgalvot, ka zeme ir plakana, nu labākajā gadījumā viņu uzskatītu par smieklīgi dīvainu. Lai gan, ja tā padomā, sapratne par zemes apaļumu, zināšana par šī apgalvojuma patiesumu, absolūtajam vairākumam pasaules iedzīvotāju ir tīri teorētiski. Jo faktiski tikai tie, kuriem ir bijusi iespēja uzlitot kosmosā un pašiem savām acīm vērot zemeslodi no pietiekam attāluma, faktiski tikai tie tā puslīdz droši ir varējuši pārliecināties par šo patiesību. Paņemsim citu apgalvojumu. Piemēram, Dievs ir. Lielai daļai cilvēku arī šis apgalvojums ir pašsaprotams un neapšaubāms. Apgalvot pretējo, viņiem liktos dīvaini un nepieņemami. Taču visticamāk arī šāda veida zināšanas lielam vairumam cilvēku ir visnotaļ teorētisks un faktiski balstās uzticībā nozīmīgām autoritātēm. Iespējams, par to savulaik pārliecinoši ir runājuši vecāki, varbūt skolotāji, draugi un tam līdzīgi. Taču sabiedrībā, kurā dzīvojam šodien,
ir pietiekami liels skaits tādu cilvēku, kuri, kā zinām, atļaujas šim apgalvojumam nepiekrist un noliedz tā patiesumu. Rezultātā saduras dažādas autoritātes, un vienā daļā cilvēku parādās šaubas. Kam tad īsti ticēt? Kādā veidā es esmu nonācis pie pārliecības, ka Dievs ir? Izskatās, ka jebkuras mūsu cilvēciskās zināšanas ir vismaz divējādas. Viena daļa no tām ir teorētiskas, balstītas, piemēram, matemātiskos aprēķinos, loģiskos spriedumos, vai arī ticībā un paļāvībā citu autoritātei. No vienas puses šādām zināšanām, protams, nav ne vainas. Pietiekam daudzos gadījumos savās ikdienas gaitās mēs ar tām jūtamies pietiekam droši un pārliecināti. Taču ir reizes, kad līdztek uz teorētiskai pārliecībai, mēs sākam just vajadzību pēc tādām zināšanām, kas balstītas ne tikai loģiskos spriedumos vai ticībā, bet arī personīgos novērojumos, personīgā pieredzē. Tie parasti ir tie notikumi un gadījumi mūsu dzīvē, kas ir daudz personīgāki, eksistenciālāki, nozīmīgāki nekā jautājums par to, vai zeme, piemēram, ir plakana vai apaļa. Ievērojamais vācu teologs Karls Rāners esot apgalvojis, ka pirms kāds cilvēks sāk lietot vārdu Dievs, ir ārkārtīgi svarīgi, ka vispirms šādam cilvēkam ir Dieva pieredze. Jo kamēr Dievs cilvēkam nav konkrēta pieredze. Jebkurš vārds, kuru cilvēks lietos dievišķā apzīmēšanai, būs bez sava satura. Tas būs tikai tukšs vārds. Es savukārt ilgus gadus vadīdams iesvēts mācību un lasīdams beigās iesvētāmo esejas, par to, kādēļ viņi vēlas iesvētīties. Esmu pārliecinājies, ka ļoti bieži ir arī otrādi. Cilvēkiem ir Dieva klātbūtnes pieredze. Tikai viņi to nekādi nespēja salikt kopā ar vārdu Dievs. Jo par šo vārdu viņiem ir ļoti daudz neizpratnes, aizspriedumu, pārpratumu. Un tad, kad viņiem lēnām pamazām apraksta garīgās pieredzes saturu vienkāršiem, ikdienišķiem vārdiem un piemēriem, cilvēki piepeši saprot, ka viņos jau ir tik daudz no Dieva klātbūtnes pieredzes. Adventa laika otrā svētdiena mūs parasti aicina aizdomāties par Jāņa Kristītāja personu, un droši vien, zināmā mērā, salīdzinoši paraudzīties arī pašiem uz sevi. Neapšaubām Jānis Kristītājs bija ļoti neparasts un ļoti dinamisks cilvēks. Savdabīgs, skarps, pravietis galu galā. Pārtikt no siseņiem un kameņu medus vien ir ko vērts. Un tad vēl tā uzdrīkstēšanās lamāt un pamācīt visus pēc kārtas, prominentus ļaudis ieskaitot. Mēs skatāmies uz Jāni Kristītāju no tādas, zināmas, distances un ar tādu lielu bijību. Taču iespējams kaut kur sirds dziļumos, mēs esam ar viņu daudz, daudz līdzīgāk, nekā uzdrīkstamies domāt. Un tieši šajā jautājumā par zināšanām un pieredzi. Redziet, pirmajā brīdī
Jānis izskatās ļoti pārliecināts. Šķiet, viņš zina, ko runā, viņš zina, ko grib. Turklāt ne tikai par sevi, bet arī par citiem. Tad nu nesiet cienīgus atgriešanās augļus un neiedomājieties savā sirdī sacīt, mums Ābrahāms ir tēvs. Es jums saku, Dievs spēj no šiem akmeņiem radīt Ābrahāmu bērnus. Cirvis ir jau pielikts kokam pie saknes. Katrs koks, kas nenes labus augļus, tiek nocirsts un iemests ugunī. Tā Jānis tur dārdināja Jordānas upes krastos. Viņa paustā vēsts izklausījās tik pārliecinoša. Atgriezieties no grēkiem, jo debesu valstība ir klāt. Un ļaudis klausījās un klausīja. Nāca pie viņa, ļāvās kristīties, atzina savus grēkus. Mēs gan pietiekam bieži, ja esam dzirdējuši, ka Jāņa kristītāja izteiktajā aicinājumā atgriezties no grēkiem, kā tas latviski tiek tulkots, vārda grēki tur nemaz nav. Tikai atgādināšu, ka īstenībā aicinājums ir par domāšanas, uztveres, izpratnes maiņu. Metanoeo burtiski nozīmē pārdomāt. Domāt citādāk. Nav vēl sacīts, ka ļaužu atzīšanās savos grēkos bija šādas pārmainītas domāšanas rezultāts. Par to arī liecina Jāņa asā vēršanās pret farizējiem un saduķējiem, kuri taču arī nāca kristīties, darīja to pašu, ko visi pārējie, taču nedarīja to ar izmainītu sirdsprātu. Un tas ir jau manis minēto zināšanu jautājums. Jo redziet šo pašvērtējošo apgalvojumu, es esmu grēcīgs cilvēks. Šo apgalvojumu daudzi, pietiekami daudzi, ir gatavi uzskatīt par patiesu. Bet kādēļ? Iespējams, ka to man ir teikuši un apgalvojuši cilvēki, kuriem esmu uzticējies. Iespējams, tas ir loģisks secinājums no kādu citu apgalvojumu virknes. Iespējams, tas ir ticis tik ilgi un pārliecinoši atkārtots, ka nav pat vērts to apšaubīt. Jā, es esmu grēcīgs cilvēks. Bet varbūt ar apgalvojumu, es esmu grēcīgs, ir līdzīgi kā ar apgalvojumu, es esmu mirstīgs. Teorētiski tā vajadzētu būt. Bet īstenībā, savā dziļākajā izjūtā, es par to nemaz neesmu tik pārliecināts. Citiem vārdiem, paša grēcīgums drīzāk kā teorētiska zināšana, nevis eksistenciāli apjausta, pārdzīvota pieredze. Lūk, Jānis Kristītājs zināja, ka vajag būt citādāk. Ir jāmainās domāšanai, viņš saka. Ne tikai ārējai rīcībai. Cirvis jau pielikts kokiem pie saknes. Katrs koks, kas nenes labus augļus, tiek nocirsts un iemests ugunī. To viņš nesaudzīgi attiecināja gan uz sevi, gan uz citiem. Un domāšanai savukārt ir jāmainās tādēļ, ka debesu valstība ir klāt. Dieva debesu valstība ir šeit. Arī to Jānis Kristītājs zināja. Bet kā viņš to zināja? Un man ir aizdomas, ka neraugoties uz viņa pārliecinošo sludināšanu un darbošanos, sapratne, ka debesu valstība patiešām ir klāt, ka šī sapratne viņā bija tikai teorētiska.
viņš pats vēl nebija to izjutis un piedzīvojis kā patiesu realitāti. Jo redziet, mēs lasām, Jānis, atrasdamies ieslodzījumā, dzirdēja par Kristus darbiem un nosūtījis pie viņa savus mācekļus, lika viņam jautāt, vai tu esi tas, kam jānāk? Vai mums kāds cits ir jāgaida? Viņš zina, ka debes valstībai ir jābūt kaut kur tepat klātesošai. Bet kā tas notiek reāli? Kur man to meklēt? Uz ko man skatīties? Kurš var man palīdzēt to ieraudzīt? Kā šī valstība vispār izskatās? Jānis bija ieslodzījumā. Viņš pats personīgi nedzirdēja, neredzēja Jēzus darbošanos. Un lai arī evaņģēlija notikumi runā par viņa fizisko apcietinājumu, Hēroda laulības pārkāpšanas dēļ, ko Jānis valdniekam bija pārmetis. Es domāju, mēs šo rakstu vietu varam uzlūkot arī tādā alegoriskā, garīgā nozīmē un attiecināt uz sevi. Jo redziet, pirms mēs nonākam pie tādas saprašanas, pirms mūsos notiek kādas jaunas pieredzes izlaušanās, mēs katrs atrodamies zināmā ieslodzījumā. Tikai to sienu un restu vietā ir mūsu aplamie priekšstati, mūsu iekārs un instinkti, ilūzijas un mēli, un tā tālāk un tā joprojām. Un šādi būvēts cietums var izrādīties daudz izturīgāks un ilglaicīgāks par jebkuru fizisku būvi. Daudziem tas var izvērsties par mūžu ieslodzījumu, turklāt vieninieka kamerā. Bet Jānis cenšas šos ierobežojumus pārvarēt. Viņš tik ļoti vēlas piedzīvot īstās atbildes, ka viņš sūta savus mācekļus. Lai arī pastarpināti, bet varbūt tomēr kaut ko nedaudz izdosies satvert un piedzīvot. No Dieva apsolītās, plašākās, skaistākās pasaules. Kādēļ vēlāk Jēzus par Jāni sacīs, ka starp dzimušajiem no sievietēm neviens nav cēlies lielāks par Jāni Kristītāju. Bet mazākais debes valstībā ir lielāks par viņu. Manuprāt, viens no iemesliem Jāņa Kristītāja lielumam ir tieši šīs viņa ilgas. Šīs ilgas apvienot, savienot savas teorētiskās zināšanas ar realitāti. Neapmierināties tikai ar intelektuālu saprašanu vai ticēšanu, kā ir rakstīts, bet gan tiekties pēc praktiskas pieredzes. Kur, kā es to varu piedzīvot pats savā reālajā dzīvē? Savukārt mazākais debes valstībā būs lielāks par viņu tā iemesla dēļ, ka Jāņam Kristītājam sava traģiskā dzīves noslēguma dēļ pašam šo debes valstības klātbūtni šeit un tagad piedzīvot. Neizdevās. Viņš gluži kā Mozus vecajā derībā, savas dzīves laikā, tā arī palika, nu, tajā varētu sacīt, sliekšņa pieredzes cilvēks. Un tādā nozīmē, ik viens no tiem, kurš praktiski savā ikdienas dzīvē ir piedzīvojis, ka debes valstība ir klātesoša, tad šāds cilvēks ir lielāks par Jāni Kristītāju. Lai arī Jēzus lika nodot Jānim ziņu,
ka debesu valstības klātbūtnei ir pavisam reāls, ikdienišķs, parastam cilvēkam piedzīvojums izpausmes. Lai arī viņš apraksta to tādos dramatiskos, pravietiskos tēlos, un tomēr dzīves tiek atraisītas, dziedinātas, tajās pazūd bailes un parādās prieks. Es esmu diezgan pārliecināts, ka lielai daļai no mums tās aizvien ir tikai teorētiskas zināšanas. Ko nozīmē debesu valstība reālajā pasaulē? Nu, ja Jēzus tā sacīja, nu, noteikti tā ir. Tam tā ir jābūt. Taču kamēr vien mūsos ir ilgas, kaut ko tādu savā dzīvē patiešām piedzīvot, kamēr mums nav viena alga, kamēr vien mēs vēlamies piedzīvot īstu, dzīvu, autentisku Dievu klātbūtnes pieredzi, mēs esam ļoti līdzīgi Jānim Kristītājam. Tā ir tā mūsu līdzība ar viņu. Šīs ilgas pēc Dieva tuvuma. Un tajā pašā laikā mums ir dots arī kaut kas vairāk. Mums ir, zinām, privilēģija. Pirmkārt, mēs pagaidām vēl esam dzīvi. Un tā ir laba ziņa. Jo tas, ka mēs esam dzīvi, palielina iespēju kaut kam tādam mūsu dzīvēs notikt. Ka mēs patiešām toreiz piedzīvosim. Kā raksta apustuls Pāvils, jo cerībā mēs esam pestīti. Bet cerība, kas redzama, vairs nav cerība, vai tad kāds vēl cer uz to, ko viņš jau redz. Bet ja ceram uz to, ko neredzam, tad ar pacietību to gaidīt gaidām. Tā arī gars nāk palīgā mūsu nespēkam. Bet otrkārt, man ir aizdomas, ka īstenībā kaut kādus Dieva klātbūtnes aspektus un viņa svētības izpausmes mēs jau pietiekam labi pazīstam, arī paši no personīgās pieredzes. Debesu valstība ir klāt. Un mūsu domāšana neizbēgami tiek iespaidota un mainīta ikreiz, kad savā ikdienā mēs sastopamies ar mīlestību, mieru, prieku, izturību, krietnumu, labestību, uzticamību, lēnprātību, savaldību. Jā, tie ir tie paši Pāvila minētie gara augļi. Un lai arī aprakstīta tik ikdienišķos vārdos, tā ir Dieva valstība šajā pasaulē, mūsu vidū, mūsos. Lūk, to ieraudzīt, to apzināties, to saprast, pēc tās aizvien ilgoties un mācīties tajā aizvien ilgāk uzkavēties, to arī nozīmē mainīties. Un tas ir Jāņa Kristītāja aicinājums, kas pamazām arī piepildās mūsu dzīvēs. Āmen.